Slokā, vietā, kur vienaudzis nodūra Maksimu, joprojām gulst ziedi. Ir sveces, kāds atnesis konfekti. Vjačeslavs šurp atbraucis no Kaukuriem, lai pieminētu zēnu. Vīrieša māsa ir nogalinātā Maksima vecmāmiņa. Viņš bija labsirdīgs. Normāls puiks, sasveicināsies ar visiem. Ja ko vajag palīdzēs, nevar nevienu sliktu vārdu pateikt. Tas, ka bērns var nogalināt bērnu, viņam šķiet prātam neaptverami. Vīrietis uzskata, ka aprūpas iestādes jauniešiem dota pārāk liela vaļa. Principā valsts ir vainīga, tādas ir jātur tālāk, bet viņi te dzīvo staigā, kur grib un dara, ko grib. Atgādināšu, ka slepkavība notika naktī, laikā, kad visiem jauniešiem bija jāatrodas mājās vai aprūpas iestādē. Sprīdīša vadītāja stāsta, ka konfliktā iesaistījās 5 audzēkļi. 2 apmeklē speciālās programmas skolā, 3 turpmāk mācīsies tālmācībā, tostarp Dūrēs. Ar visiem strādā speciālisti. Tās ir psiholoģis, kas ir specializējušās tieši darbā ar ieslodzītajiem. Šobrīd katru bērnu notiek individuālas konsultācijas un pēc tam tiks veikta arī izpēte. Varmākam nodrošinās sociālās rehabilitācijas pakalpojumu un visticamāk viņš brauks prom no Jūrmalas, kas būs citā Latvijas vietā. Tāpat sākta atkarīgo bērnu ārstēšana no alkohola. Motivācijas programmas sniedz mums Latvijā tikai viena iestāde – Ģintermuiža. Kā mēs zinām, tur ir 5 vietas un ir garas rindas. Piemēram, viens puika mums arī no oktobra ir rindā, un tikai pagājušajā piekdienā viņš arī aizbrauca saņemt šo te motivācijas programmu. Pēc vadītājas domām pati labākā vieta šādiem jauniešiem būtu nevis iestāde, bet ģimene. Kaut kā mums šobrīd tas ir pieklusnaudži ģimeņu puses. Jā, nu tieši arī pusaudžiem ļoti nepieciešama šī te ģimeniskā individuālā pieeja, kur ir ar ģimenē tētis un mamma. Tajā pat laikā ir skaidrs, ka ir nereāli atrast audžu ģimeni atkarību māktam jaunietim, kurš jau pārkāpis likumu. Tagad centrā diennakti strādā apsargs. Mēs mērķtiecīgi strādājam, lai šo emocionālo drošību arī atjaunot šo sajūtu iedzīvotājos, ka var arī uzties droši. Jūrmalas pašvaldības policija cieši sadarbojas ar Sprīdīti. Meklē audzēkņus, kuri nav atgriezušies laikus, jau 6:00 vakarā, bet Kaugros un Slokā policija patrulē visu diennakti. Pievēršam pastiprināt uzmanību šiem notikumiem, kas saistīti tieši ar Sprīdīšu audzēkņiem. Vienlaikus var teikt, ka būtiski nav redzamas tādas tendences, kas šobrīd nepilngadīgi atrastos publiskās vietās pēc noteiktā laika 22:00. Tie aprūpas iestādes bērni, kuri konfliktā nebija iesaistīti, apmeklē skolu un cenšas izrauties no savās ģimenēs pieredzētās vardarbības, ļoti pārdzīvo notikušo. Viņiem nav citu māju, tikai šīs. Aija Kīns, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.